Labdien! Mani sauc Signe, es esmu rīdziniece un mans ikdienas darbs ir saistīts ar medicīnu. Nu, brīvajā laikā visburvīgākā atpūta ir dabā, kā jau mums katram ir savu nodarbi, tā man arī dabā atpūsties, es labāk patīku uz ūdeņiem. Pirmā migrēnas lēkme man sākās 8 gadu vecumā, un tā toreiz bija ilga klavieru spēle. Jāzepa Mediņa muzikas skolā mācoties, bija klavieres jāspēlē 6-8 stundas dienā. Paralēli man mamīte virtuvē vārīja upeņu ievārījumu, un spēcīgais upeņu aromāts izraisīja manī pirmās migrēnas lēkmes simptomus. Sākās redzes traucējumi, tādi kā zipšņi, spilgtas gaismas, attēlu izplūdums. Tanī brīdī pievērsos palmai, kas stāvēja klavierēm blakus, un tā kā tādā Van Goga gleznā palma bija zeldējusi pāris lapiņas. Nu, un pēc tam sekoja, protams, visas migrēnas izpausmes ar sliktu dūšu, stipru vemšanu, galvas sāpēm. Nu jā, nākošā dienā galva bija kā piebāsta ar vati un vēl rezonēja kādas pāris dienas tās galvas sāpes. Upeņu ievārījumu, jā. Pēc tam es ļoti ilgi neēdu, bet tas netraucēja man baudīt upeņus tagad. Tagad es zinu, ka migrēnas lēkme var izraisīt jebkurš kairinājums. Redze, dzirde, tausti, oža, garša. Biju piedzīvojis 4 migrēnas fāzes. Pirmā fāze ir priekšvēstneši, otra ir migrēnas ar auru, tātad auras sākumposms, tad ir pati migrēnas lēkme. Un tad ir tā kā pavadošie simptomi vai noslēguma posms migrēnai vai rezonējošais posms. Savu diagnozi es uzzināju Vācijā, dzīvojot tur un esot stāvoklī ar savu dēlu. Viss beidzās labi, dēls piedzima Bavārijā, ir sveiks un vesels. Galvenais sadzīvojot ar migrēnu ir tāds izaicinājums, ka būtībā migrēna var uzbrukt jebkurā diennakts laikā nesagatavotu. Un jebkuros apstākļos. Bija tāds gadījums, kad bija jālido uz Barcelonu komandējuma sakarā. Nu, un no rīta 5:00 sajūtu pirmos migrēnas simptomus. Ļoti jauki, kad ir tāds cilvēks blakus kā vīrs, viņš mani ātri operatīvi aizveda uz gaļasdzeru uzņemšanas nodaļu. Un pāris stundu laikā ar sistēmām lēkme tika veiksmīgi kupēta. Nu, vakarā jau es biju Barcelonā. Ir svarīgi, ka blakus ir kāds, kurš spēj palīdzēt, zinošs un atbalstošs cilvēks. Man ir laimējies, esmu ar vīru laulībā 30 gadus un esmu pateicīga vīram par to, ka viņš ir sapratis un palīdzējis. Ikdienā es dzīvoju aktīvu dzīvesveidu un īsti nedomāju par migrēnu. Nu, kad viņa būs, tad viņa būs. Savulaik esmu izmēģinājusi vairākas variantus – rakstīt migrēnas dienas grāmatu, ievērot dažādu diētu. Bet pēc dabas esmu ļoti aktīva un nespēju dzīvot mierīgi un kā pēc plāna. Šobrīd ar ārsta palīdzību esmu atradusi sev piemērotu medikamentozu terapiju, un tie ir medikamenti, kurus lietoju, lai novērstu migrēnu cēlonī. Pateicoties šai terapijai, ir izdevies izvairīties no migrēnas lēkmēm jau 10 gadus. Ja gadās kāda migrēnas lēkme, tad tā vairs nav netik smaga, netik grūti panesama. Daba un māksla ir tās lietas, kas konkrēti man palīdz cīnīties ar migrēnu, stāvētai pāri. Mūsu burvīgais dzejnieks Imants Ziedonis ir teicis, nepazemojieties līdz slimībai. Ko es varētu ieteikt citiem cilvēkiem cīnoties ar migrēnu? Būtiski ir pašizglītoties un sadarboties ar mediķiem, ar speciālistiem, ar augologiem un neirologiem. Ja cilvēki ir piemeklējuši šādu slimību, es ieteiktu, nebaidīties un cīnīties. Slimībām nepatīk cīnītāji. Galvenais nepadoties un ar speciālistu palīdzību atrast sev piemērotāko ārstēšanās veidu.